Re! Viss ēters ir te! Cieši NATO atbalsts Ukrainai un Gruzijai saglabājas. Abas valstis tiecas kļūt par alianses dalībvalstīm, tāpēc NATO atbalsts ir arī brīdinājums Krievijai par sekām, ja tā atkal uzbruks Ukrainai. Ar šādiem vēstījumiem beigusies NATO ārlietu ministru divu dienu sanāksme Rīgā, un studijā mums pievienojas kolēģis Gints Amoliņš, kurš sekoja sanāksmē. Sveiks, Gint. Labs vakars. Un šodien NATO ārlietu ministriem pievienojās arī viņu Ukrainas un Gruzijas kolēģi. Gint, nu, saki, kā tad vērtēt šo alianses apliecināto atbalstu abām valstīm? Ja aliansē atkārtoti pēc apliecināja atbalstu Ukrainai un Gruzijai visādā veidā, gan sniedzot gan apmācībās, sniedzot atbalstu, gan arī daloties ar kaut kādu izlūku informāciju, kas varētu būt svarīga. Tajā pašā laikā, piemēram, attiecībā uz Ukrainu, ģenerālsekretārs konkrēti norādīja, visu laiku paziņojumos tiks uzsvērts, ka Ukrainai, jebkurā gadījumā tiks, ka ja Krievija tiešām uzbruks Ukrainai, tad pret Krieviju tiks vērsts ekonomiska un politiska stingra atbilde, proti kaut kādu veidu sankcijas, taču vienlaiks ģenerālsekretārs arī uzsvēra, ka liekot arī saprast caur to, ka militāri NATO neiejauksies, jo tiešām šī situācija pārkāps arī šo te robežu, norādot, ka ir tomēr līguma ietvaros alianses dalību valstis, bet partneri ir partneri. Tajā pašā laikā, protams, durvis Gruzijai un Ukrainai dalībai NATO joprojām paliek atvērts, kāds tika pateikts reiz Bukarestas samitā. Tajā pašā laikā ir mājas darbi, kas ir jāizpilda gan attiecībā uz korupcijas izskaušanu, gan uz tiesu varu un tam līdzīgi. Jā, Gint, šajās divās dienās ir aizvadītas nemazums diskusiju, tā skaitā arī daudzas par jauno NATO stratēģiju, kura lielā mērā, protams, ietekmē šī jaunā situācijā, kurā mēs visi esam, tātad pasauli ar citādiem draudiem un pasauli, ja varētu tā izteikties, arī ar citādu kaujas karadarbības lauku. Kā tavuprāt un kā ekspertu arī cituprāt ārlietu ministru pārunātais tālāk varētu ietekmēt jau alianses lēmumus? Jā, šajā ārlietu ministru sanāksmē tika spriests par NATO stratēģijas konceptu, kas ik pa laikam tiek atjaunināts un nu ir pienācis brīdis, ka tas ir jādara, kā NATO darbosies nākamo 10 gadus kādā gultnē ies, kam pievērsīs uzmanību. Un, protams, viens no tiem ir, kāds būs tas ietvers attiecībās ar Krieviju, kā attiekties pret to. Arī Ķīna, protams, ir kļuvis par daudz lielāku, teiksim, izaicinājumu rietumvalstīm. Arī dažādas modernās tehnoloģijas un dažādi hibrīdu uzbrukumi un kiberuzbrukumi. Tur arī ir jautājumi par to, vai un kā NATO vajadzētu attīstīt tādas tehnoloģijas, kā kosmosa raķetes satelīta iznīcināšanai, ko jau arī Krievija ir izmēģinājusi, piemēram, arī mākslīgais intelekts armijā, kaujas situācijās, militārijos uzbrukumos, roboti, kur saskaras šie te gan tehnoloģiskie, gan arī ētiskie jautājumi. Un NATO ir arī atklāts šīs, protams, jau turpinās kādu laiku diskusijas, kā savienot šo te praktisko nepieciešamību neiepalikt vai turēties līdz, vai arī attīstīt šās tehnoloģijas, ņemot vērā, ka Krievija un Ķīna to jau dara, bet tajā pašā laikā ņemt vērā arī ētikas apsvērums. Tad mēs varam teikt, ka šīs visas diskusijas caurvīs noteikti tālāk alianses tālāko stratēģiju darbu šajos pieminētajos jautājumos, kurus tu jau teici, gan tie, kuri konkrēti tika pārunāti šajā samitā, tā mēs varētu secināt. Jā, un diskusijas nākamajos mēnešos, protams, turpināsies gan pašās dalībvalstīs, gan starp dalībvalstīm nākamajās sanāksmēs un nākam vasar Madridē būs valstu līderu samits, kur tad arī paredzēts, ka līdz tam laikam šī koncepcija tiks nopaļota, pieslīpēta, visu valstu intereses saslīpētas un tad tā arī tiks apstāstīt.